Eiropas komisija formulējot jauno prasmi programmu Eiropā jau 2016. gadā ir secinājusi, ka viena no mūsdienu augstākās izglītības aktualitātēm vai aktuālākajām problēmām, pareizāk sakot, ir plaisa starp universitāšu absolventu kompetencēm un darba tirgū nepieciešamajām prasībām. Caurviju kompetenci novērtēšana un caurviju kompetences kā tādas uzskatāmas par ļoti būtisku instrumentu šīs plaisas mazināšanai, jo dažādi pētījumi un dažādu valstu pētnieki ir pierādījuši, ka profesionālajai autonomijai ir vienlīdz svarīgas gan profesionālās, gan caurviju kompetences. Ja mēs runājam par kompetencēm kopumā, kas nepieciešamas inovatīviem darbiniekiem nākotnē, tad OECD akcentē trīs grupas specifiskās kompetences, kas ir saistītas ar noteiktu profesiju, noteiktu profesionālo varēšanu un atspoguļo zināšanas un prasmes noteiktā profesionālajā jomā. Tāpat arī caurviju kompetences, par kurām ir runa šobrīd un šajā studiju kursā, ko jūs apgūstat. Un caurviju kompetences ir nepieciešamas gan tehnoloģiju, gan arī visu citu inovāciju radīšanai, sociālās saliedētības, ilgspējīgas ekonomiskās sistēmas izveidei un, protams, jau pieminētai profesionālās autonomijas veidošanai. Trešā kompetenču grupa, kuras nozīmīgumu uzsver OECD pētnieki, ir uzvedības un sociālās kompetences, kas ir saistītas ar personīgās autonomijas stiprināšanu. Profesionālā autonomija kā kvalitatīvas augstākās izglītības sistēmas monitoringa rādītājs ir kvalitāte, kas apliecina cilvēku spēju būt neatkarīgam, pašnoteiktam, pašvadītam lēmumu pieņemšanā, fleksiblam, ar dzīves spēku, angliski resilience, apveltītam, veicot savu profesionālo darbību. Šis koncepts nav jauns, radīts medicīnas jomā, domājot tieši par medicīnas darbinieku profesionālo kvalitāti 1987. gadā. Profesionālās autonomijas veicināšanai studiju procesā ir būtiski pilnveidot caurviju kompetences, jo tās palīdz gan efektīvi darboties un sadarboties publiskajā telpā, izrādīt solidaritāti, interesi risināt problēmas, apgūt un pilnveidot lēmumu pieņemšanas, kritiskās domāšanas, rīcības brīvības un pašefektivitātes prasmes. Protams, ir skaidrs, ka profesionālās autonomijas novērtēšana ir sarežģīts un komplekss uzdevums. Un būtu naivi iedomāties, ka studējošo caurviju kompetenci novērtēšanas rīks ir vienīgais instruments, ko mēs varam izmantot. Stiprinot caurviju kompetenču aspektu, neaizmirst par profesionālo kompetenci un profesionālās kompetences apguvi, jo stiprinot caurviju kompetenci mēs stiprinam arī un sekmējam profesionālo kompetenču šo te aspektu. Un kompetences iedarbojoties veido pamatu veiksmīgai profesionālai darbībai un jau minētajai profesionālajai autonomijai. Profesionālās autonomijas rādītāju novērtēšanai var tik izmantot tādu studiju programmu vērtēšanas rīki, kā jau minētās caurviju kompetenču pašvērtējuma aptaujas, profesionālo spēju, prasmu, iemaņu testi vai uzvedības novērojumi. Un studējošo caurviju kompetenču attīstības un dinamikas novērtēšanas rezultātā ir skaidrs, ka tiks uzkrāti dati, kurus būs nepieciešams analizēt, un būtībā tas aktualizē nepieciešamību pēc mācīšanas analītikas risinājumiem nākotnē. Studējošo caurviju kompetenci pilnveidei un novērtēšanai augstākās izglītības institūcijās nozīmīga būtu caurviju kompetenci pilnveides sistēmiska integrēšana studiju programmās, domājot par studiju rezultātiem, piemēram, un domājot par mācību, par studiju programmu mērķiem un sasniedzamiem uzdevumiem. Tāpat nozīmīgs ir atbalsts mācību spēkiem pedagoģiskās kompetences stiprināšanā, jo viena no platformām, kur mēs varam novērtēt studējošo gatavību profesionālajai autonomijai vai profesionālās autonomijas līmeni, ir mācīšanās darba vietā un mācīšanās darot. Un, lai īstenot šo pieeju studiju procesā, mācību spēku pedagoģiskās kompetences būtu ārkārtīgi svarīgas. Tāpat, protams, runa ir par individuāliem atbalsta pasākumiem studējošajiem, kā arī pasākumiem
studējošo kompetenci personalizētai diagnostikai un personalizētai to pilnveides plāna izveidei, jo, ja runa ir par profesionālo autonomiju, mēs esam tendēti vērtēt katra studējošā ieguldījumu un varēšanu. Un paralēli tiešiem studiju procesam augstskolās būtu svarīgi arvien plašāk organizēt un piedāvāt studentiem pasākumus sociālo inovāciju radīšanai.